Labrīt, labdien, labvakar. Lai kur jūs arī būtu un ko jūs tagad darītu, esat sveicināti atpakaļ podkāstā Viesistaba. Ar jums neviens cits kā Raulis Gaupšņains aiz mikrofona, abi brāļi, Patriks un Marks, aiz tehniskajām lietām, tehnikām. Un paldies vīri, ka mēs varam veidot šo te saturu, pavairot un dot to cilvēkiem, skatītājiem un klausītājiem. Šodien mēs esam kādā īpaši skaistā vietā ar nosaukumu Art Plac galerija, kas atrodas Alberta ielā 4. Un šīs te galerijas ietvaros norisinās otro gadu jau projekts Foresight, kurā piedalās sešas gleznotājas mākslinieces. Un viena no šīm te mākslinieciem ir šodien ar mums apsēdusies uz epizodi, uz sarunu par un ap mākslu un ne tikai. Man personīgi šis te cilvēks asociējās ar krāsām, ar nestandartu pieeju, ar ļoti interesantu pieeju ar savu skatījumu uz mākslu, uz izkārtojumu, audekla, kā viņa redz, ko viņa dara, kā viņa dara. Un tāds, teiksim, visspēcīgākais atslēgas vārds ir tas, cik ļoti viņa arī daudz nodarbojas ar labdarību, ar palīdzību citiem caur savu talantu, caur savu mākslu un caur visu to, ko viņa dara un nes šajā pasaulē. Neturēsim sveici zem pūra. Sāksim sarunu, iepazīstināsim, kura tā ir, un tā ir neviena cita kā Laura Juhņeviča. Čau, Laura. Čau. Prieks tev beidzot satikt mani, prieks, ka mēs beidzot esam abi divi kaut kā izbrīvējuši laiku, un es tev gribēju izteikt komplimentu, jo katru reizi, kad es klausos tos podkastus, manuprāt, vienkārši izcili piesaki katru cilvēku. Paldies, paldies. Tā ir improvizācija. Tas ir tīri tas, kas man nāk tajā brīdī. Nekas nav iestudēts. Arī tagad tu redzēji 10 minūtes pirms epizodes. Saku to, ko es domāju. Saku to, kā es redzu. Un jā, man patīk tas, ko tu dari. Man patīk tas, ko es redzu sociālajos tīklos. Tu esi cilvēks, kas nodarbojas ar mākslu, man šķiet arī miegā. Jā, diemžēl. Vai par laimi? Diemžēl, laikam, tāpēc, ka nu, tā ikdiena jau tā ir tik daudz par un ap mākslu, kad reizēm ir grūti aiziet gulēt, bet nu, tā kā vajadzētu. Jo visu, ko es redzu, katru dienu tu glezno, katru dienu tu nodarbojies ar mākslu, katru dienu tu kaut ko veido, kaut ko pārdod, ļoti veiksmīgi, cik es arī saprotu. Jā, nu es tiešām cenšos ieturēt to, man ir svarīga disciplīna, lai cik tas varbūt nebūtu dīvaini, jo bieži, man liekas, par māksliniekiem domā, ka mēs meklējam iedvesmu, un tikai tad, kad mums ir iedvesma, tad mēs glaznojam. Bet īstenībā, man liekas, tā ir vienkārši ļoti liela disciplīna. Mm-hmm. Un man tā ir. Starp citu vēl runājot par labdarībām, tas bija tas, kā mēs iepazināmies. Jā. Par tevi es uzzināju, starp citu, pirmo reizi es atceros, man atnāca ēpasts darba sakarā par to, ka tu piedāvā savas gleznas izvietot demo dzīvokļos. Jā? Jā, es tev nebiju teicis? Nē, okay. Tas bija pirmais, es tā atvaru. Tur smuku uzrakstīts, forši noformēts ēpasts. Tur bija pieliku savu portfolio, kāds varētu izskatīties. Tā skatos, kaut kādu Laura, nu labi, forši zīmē, malacis. Un pēc tam es tev sāku redzēt storijos ar kopīgiem cilvēkiem, kas mums ir draugi. Un tas tāda, tā ir tā meitene, kas atrakstīja ēpastu toreiz. Un es vēl, man liekas, pat neatbildēju rupji. Neatceros. Jo mums diemžēl nav demo dzīvokļi, mēs pārdodam vienkārši savus būvēt dzīvokļus, kuri nav, tāpēc es īsti neredzu variantu, kā mēs varētu pielikt to tavu mākslu. Bet tad mūsu dzīve saveda sakarā ar labdarību. Jo tad es tev piesakoju Instagramā, un tad es sapratu, forši, man patīk tas, ko tu dari, kad visi tie līdzekļi, ko savāksim, tas viss aiziet labdarībā. Un tad tā arī tas viss sākās, un malacis man prieks par to, ko tu dari, ka tu dalies ar savu talentu, ar meistarklasēm un ar visu vispārējo. Paldies tev. Cik garš ievads. Vai ne? Tu teici, ka tev patīk ievads tā kā viskārtībā. Bet pirms mēs lecam iekšā par visām iedvesmām, par tavu ikdienu, par mākslu un tā tālāk. Klasiskais jautājums, ko tu jau zini Viesistabā. Kas ir Laura Juhņeviča? Ja tu man jautā, kas esmu tīri, es kā persona, tad es noteikti esmu dieva bērns. Un tad seko visas manas pārējās lomas, kas ir mamma, māsa, sieva, draudzene un mākslinieca un tā tālāk. Jā. Bet tas pamats ir spēcīgs. Ļoti. Jā. Kāpēc māksla? Kāpēc māksla? Īstenībā jau man laikam
Man pat īsti nebija variantu, jo man visa ģimene ir kaut kā saistīta ar mākslu. Man opis ir visu dzīvi spēlējis Mežogu operā, dabūjis arī trīs zvaigņu ordeni. Māma vienmēr ir glaznojusi, bijusi dekorātore. Joprojām starp citu turpina dekorēt un glaznot arvien vairāk. Un, nu, īstenībā man visi omīti šuvēja. Man laikam īsti nebija pat tā variantu, bet tā apzināti, es pie tā nonācu, man liekas, kodos 11 gados, ka tas ir tas, kas mani visvairāk interesē. Interesanti, jo man uzreiz likās tā. Nu, tad jau tu zināji, ka bērnībā tu būsi gleznotāja. Noteikti, tad... nē. Par nē. Gleznotāju vispār es pat pirms 6 gadiem vispār pat nebūtu iedomājusies, ka tas tā notiks. Okay. Tas bija vienkārši tāds... Aicinājums. Jā, tas vienkārši atnāca. Tiešām, okay. Es pat nevaru tev paskaidrot, kā tas notika, tas vienkārši atnāca. Ok, nosapņoju. Pieklovēju pie durvīm. Nosapņoju. Nu, un nē. Un tu atvēri durvis viskārtībā, iedevi iespēju. Jā. Un neslikti. Neslikti iespēju. Jā, es vispār, man aicinājums agrāk likās tā kā tāda izredzēto cilvēku, kaut kāda lieta, kura vienkārši notiek ar dažiem. Bet, Man jau liekas, ka mēs visi esam īpaši. Un mūsu visiem ir aicinājums. Jautājums, jā. Vai mēs viņu sadzirdam un vai mēs viņam atveram durvis. Jā, tas ir ne? Cits jautājums, bet man jau liekas, ka liktenis visiem klauvē vairāk vai mazāk. Noteikti, jā. Bet tieši tā kā tu saki, vai mēs to sadzirdam un vai mēs tajā brīdī vispār esam tam gatavi vai kaut kādās. Vai drosmi atvēr durvis. Jā, tas jā, arī vēl labs jautājums, jo būs jāuzņems atbildība. Jā, vai ne? Par to. Jā, taisnība. Bet bērnībā? Kas tu gribēji būt? Ja reiz es gribēju tik... būt dziedātāji. Man tik ārgadīgi okay. patika Britnijas Spīrs, es domāju, es varētu būt viņa. Okay. Nu tā, man, bet tiešām dziedāšana man ļoti, ļoti saistīja. Bet es nekad nebūtu domājis vispār kaut kādu, kā viņam vispār tā dzīve izvērtīsies. Un par glaznotāju jau vispār noteikti nē. Man likās, ka tur ir tādam īpašam kaut kādam talentam jābūt, kaut kādam, kas tev ir tā kā uz, nu, es pat nezinu godīgi sakot, bet man likās, ka tas ir kaut kas piedzimst, to, ne? Jā, jā. Man arī vienmēr tā izšķītas līdz brīdim, kad tu saproti to, ka īstenībā ir kaut kur jā un tajā pašā brīdī nē. Jā, vai ne? Mēs visi esam savu veidu mākslinieki, kaut kur dzīves sirdī. Jā, katrs savā veidā. Katrs savā veidā, tieši tā. Kāpēc neaizgāji pa mūzikas tā kā līniju? Es īstenībā mēģināju, es okay. gan gāju, man mamma tur veda 100 pulciņiem, es atceros, kā mēs mainījām viņus. Es gāju gan dejot, gan dziedāt, gan uz datorgrafiku, viss kaut kur es gāju. Bet kaut kā līdz galam nekad nekas nebija tā, nu, tā nepaķēra. Mm-hmm. Un tad kaut kādā brīdī es neatceros, kā tas notika, bet sapratu, ka būs tā zīmēšana, glaznošana. Ka tomēr, jā. Kad aizies pa to. Jā. Nekad negribēju būt tur par kaut kādiem, es nezinu, tādiem nemākslinieckos pusi, tur par kaut kādām tādām citādākām, kaut kādām lietām, tur advokāts, kas absolūti ir racionāls, bet ne, nemākslinies. Nē. Vienīgais, nekad... varbūt es gribēju būt arhitekta, bet tas arī ir kaut kur tā, nu, vienkārši man tā matemātika tik ļoti kliboja, ka es sapratu, ka nebūs nekādā variantā. High five, man gluši tas pats. A, matemātika un fizika sapratu, man ļoti gribas būt arhitektam, bet nebūs. Oh. Kaut gan īstenībā, zinu, tu izskaties pēc tādu, kuram padodas varētu... matematikā. Ā, forši, paldies. Izskatos inteliģents, bet neesmu jau no sērijas. Bet par arhitektu arī var kļūt savā ziņā. Nu, tas ir, zinu, arī cik daudz, kādos dzīves posmos noteikti. Jā. No 18 gados ir viena lieta, pēc tam varbūt 25 cita lieta, 30, bet nekā nav par vēlu. Nu, tas gan. Bet arhitekts arī savu veidu mākslinieks. Nu jā, tas viņš, nav gluži kaut kas pilnīgi atrauc. Viņš nav pilnīgi atrauc, tomēr tas ir tāds mākslinieks un jāredz ir citādāka lietas. Jā, jā, es piekrītu. Tev šī te tieši izstāde, kuras starp citur līdz 30. aprīlim pieejam, Ārtplāca galerijā, Foresight, ietvaros. Jā. Un tu esi viena no sešām māksliniecēm. Tev šī izstāde ir bez nosaukuma. Jā. Kāpēc? Man šie darbi ir pilnīgi, absolūti, varbūt, ja tu seko man līdzi jau kādu laiku, tad tu redzēsi, ka viņi ir bišķi citādāki. Gan krāsu ziņā, gan vispār stila ziņā. Un tad es kaut kā sapratu, ka es pati nezinu, kas tas ir. Nu tā, godīgi sakot, jo tā ir man vienkārši tāda sajūta, kuras izliku, un es neko nesagaidīju no tā visa. Es nezināju, kas tas būs. Un tad es arī domāju, nu kāpēc man likt tagad izdomāt kaut kādus nosaukumus, ja viņi nav radušies tā dabīgi. Un tad es vienkārši sapratu, ka nu, nebūs nosaukuma, lai cilvēki paši domā. Skaties un pats meklē atbildes. Te man īsmā tagad atnāca atmiņā, kā Kristīna teica par kaut kaili dziesmām, ka viņa tieši tā pateica, ka viņa speciāli nestāsta domais dziesmām,
Jābūt, protams, nosaukumam ir, bet viņa nestāsta domai dziesmām, lai cilvēks tā kā nepieslēdzas tai viņas vīzijai, kā viņa to ir rakstījusi, darījusi un tā tālāk. Izmās ar citu līdzīgi arī tev, jo ir bez nosaukuma, es pats izdomāju, ko es redzu, kāpēc, kas varētu būt tās detaļas. Un kāpēc viss izskatās tieši šādi. Bet tas, ko es pamanīju tavos darbos, tev ļoti daudz un bieži ir zelts, bronza, sudraps, spīdīgais. Jā. Tu viņu, tā kā, man patīk arī tas veids, kā tu viņu tā kā lipini un kā tu veidi, un tas paņēmiens, tas ir kaut kas tāds, ko tu to tā kā, kāpēc tu to tā dari? Nu, tā kā, kas ir tas vēl pa akcentu, jo man patīk? Nu, sudrabas izmantoju īstenībā ļoti reti, man liekas, es pat ne, laikam varbūt šī varbūt ir trešā, varbūt ceturtā glazna, okay. Kur ir sudrabas ļoti maz, bet zeltu un bronzu, es godīgi sakot nezinu, kāpēc es tā sāku, bet man ļoti patika viens meitenes skaidrojums, kad mēs runājām, viņa bija atnākusi laikam uz meistarklasi, un mēs likām šos gaboliņus, nu viņa līmējuma klāt, tā kā tu pareizi teici, lipinām, un viņa teica, ka varbūt mums vienkārši latviešiem saules pietrūkst. Un ka viņi vienkārši ir iedot to tā kā tā sajūtu. Spīdu varbūt kaut kā neapzināti. 50 greju nokrāsās, 50 pelēkais, tad Latvijas nokrāsās iedot spīdumiņu. Jā, varbūt, jo man tāds izskaidrojums, kāpēc es to lieku un nav. Tu pieeji no rīta pie audekla, pie kanvas, nezinu, kā viņu nosaukt pareizi. Viņi ir vienkārši balti, stāv tavā priekšā. Kā tu izdomā, kas tur būs? Nu, es vienmēr improvizēju. Pēdējā laikā ir sevišķi, man vispār gribas atļaut sev būt tādai, kāda es esmu, audekla priekšā, un ja sagrāk vairāk koncentrējos tieši uz ideju, tad šobrīd es vienkārši ļaujos, lai tur vienkārši nāk ārā kaut kas. Un arī tik interesanti, kā tas mainās, vienkārši atļauju sev, pieņemsim, izmantot krāsas, jo es pamanīju, ka vienā brīdī es biju tā iedzinājusies, kad es zinu, ka es pārdošu noteikti tos darbus, kuri ir ar tādiem maigākiem toņiem, jo latviešiem mums ļoti patīk pelēks, bēšīgs, man arī ļoti patīks, mīlu tās krāsas, bet es gribēju atļaut sev kaut ko citu, nu tā. Un tad es vienkārši, jā, es pieeju pie audekla, 8-7 no rīta, tas mans laiks, un es vienkārši ļaujos, jā. Un vienkārši tas, kas nāk? Jā. Tu kā Rīgs? Jā. Vienkārši... Nu, protams, kaut kādā brīdī, ja es pieslēdzos arī tādā, nu, tā kā ar prātu, es saprotu, ka, nu, man jāuzliek šī tāds triepiens, lai būtu tā, un tur jāuzliek šī tāda krāsiņa, lai izskatījos labi vai ar to kopā. Vai kaut kāda tehnika, piemēram? Nu, jā. Tu arī par to domā, ka jā, ir jābūt protams. Kaut kādiem bullet pointiem. Protams. Ko tu, okay. Okay. Koda faktūriņa, kur labāk un tā. Bet tā kopumā es nedomāju par to, kas tur galā sanāks tik ļoti vairāk kā agrāk, kas tiešām koncentrējās vairāk uz to, lai sanāk kaut kas. Nu, ka lai citiem patīk. Jā. Tagad galvenais, domāju, lai tev patīk. Jā, tieši tā. Man izņemā ļoti pasniedzējis sveiciens klāvam, atvēra to sajūtu, ka nu, man īstenībā nav, kā māksliniekam, tik ļoti jākoncentrējās. Protams, ka mums visiem ir jādzīvo, mums visiem ir jāpērk tie paši audekli. Tas ir svarīgi, bet to visu ir svarīgi turēt balansā. Nu, ka man ir svarīgi arī radīt to, kas nāk tikai no manis, nedomājot par citiem. Kad tu stāvi ar vienu kāju racionālajā, ar otru kāju tomēr mākslā, nu, ka visiem jāmaksā rēķini, tev pašā brīdī tev vajag arī izpausties. Nu jā, mākslinieku materiāli ir ļoti dārgi. Tas ir varbūt, es nezinu, kā cilvēki, varbūt, kur neorientējās, viņi varbūt to tā nezinās, bet tas ir tiešām ļoti, un tad līdz ar to man ir jāatrod tas balanss. Ja es gribu to darīt ikdienā, katru dienu bez papildus citiem darbiem. Jā. Un tu vari izdzīvot tikai ar mākslu? Jā. Okay. Kā tu esi cīnījusies ar tiem visiem pesimistiem, kas saka, ar mākslu jau nevar izdzīvot, tu neko nenopelnīsi. Es ticu, ka tāda ir, es tā domāju. Jā, noteikti. Nu, zini, es arī nevaru tagad tā pateikt tā simtprocentīgi, jo es tomēr neesmu viena. Ja es viena dzīvot, man vienai būtu jāsatās par to dzīvi, tad būtu citādāk varbūt. Bet nu, viss, kas ir priekš manis pašas vajadzīgs, to es noteikti varu izdarīt, bet... Es nezinu, ir ļoti daudz stereotipi. Ir arī no vienas meitenes tieši tikko mākslinieces lasīja, ka viņa saka, ka tev noteikti ir bagāts vīrs vai nu, vēl visādi. Bet nu, nav jau tā. Nu, bet es arī domāju par to, ka tomēr ir jābūt tai reklamēšanas spējām, vai kā viņas nosaukt. Nu, ka tu sevi kaut kā māki pasni. Jā, jā. Jo tu sev pārdod. Jā. Tu papriekšu pārdod sevi kā mākslinieci, un tad tu pārdod savus mākslas darbus. Jā. Man liekas, ka tev ļoti labi sanāk, jo tu esi aktīva, sociālas tīklos visu laiku tevi redz, un cik es redzu, tev tiešām labi iet.
Ko es gribētu to jautājumu izcelt, to, kad mākslinieki var nopelnīt? Nu, ja kāds klausās tagad jaunais censons, kurš domā, jā, man mamma un tēti saka, ja es nebūšu jurists, tad es neizdzīvošu, jo mākslinieki nepelnīt, tad nu, nav tā. Tā nav, bet jāreikinās ar to, ka tas noteikti nav stabils darbs. Un ir tā, ka vai nu tu to vari, vai tu to nevari. Un tas ir pilnīgi ok, ja tev ir vēl blakus darbs, ko tu dari. Mm-hmm, jo nu, visi nevar dzīvot tajā stresā, nu tādos stresa apstājos. Vai nu tu to māki un tu to pieņem, tas ir tavs dzīvesveids, ka tev nebūs visu laiku tā kā piektais datums, kurā tev vienā kalga. Mm-hmm. Bet citādāk, nu es noteikti nevarētu teikt, ka nevar nopelnīt. Mm-hmm. Nu, tā. Bet nekas jau šajā dzīvē nav garantēts. Jā, tieši arī, tā. Arī piektā datuma algi ienākoši arī. Tas gan. Šodien ir, bet rīt nav. Jā. Jautājums, vai mēs esam paēduši dvēselē par to, ko mēs daram? Jā, esmu tik daudz darbs darījusi vienkārši tīri, tāpēc, lai nu, būtu šis piektais datums, bet tas tik ļoti izēd. It īpaši, ja tas nav tavs. Mm-hmm. Nav nekas pret stabiliem darbiem, ja tas ir tavs aicinājums, ka vajadz ne ļoti forši. Bet, jā, tas nebija mans. Mm-hmm. Runāju par izmaksām, man patika, tad, kad es ieraudzīju storijos, ka tev ir izraut gudrības zoba, man ļoti patika, kā tu, es tev pirmais uzrakstīju, tu tagad nedēļa vai divas būs out, nu, tā kā mēs nevarēsim runāt, tu saki, nē, viss kārtībā, es jau tur jau darbojos, jau gleznoju, nākamā dienā es domāju, okay, jo man citādāk pieredze ir gudrības zoba, un tad man patika, kā tu uzrakstīji. Gudrības zobas raut ir dārgi, es pa to naudu būtu nopirkusi tik un tik algu. Divas zeltaks vienu labotiņu. Vai vienu labotiņu vai kaut kāds krāsts, man tā likās tik smieklīgi, man likās tik, nu, tik forši autentiski, kad tu visu rēķini. Bet tas tā tiešām ir. Vai ne? Mm-hmm. Absolūti. Es domāju, šitā nauda, mēs tagad vienkārši būtu nopirkusi savu aldekliņu. Jā, un būtu priecīgi. Nu jā, tieši tā. A, tur kaut kādu stulbi gudrības zobi jārojārā, vai ne, apmēram tādu. Vispār labi salikumu stulbi gudrības zobi, jā. Malacu bet tas man patīk, kā tu salīdzināji. Mm. Kur tu smelēsi iedvesmu? Neapstāties un turpināt to, ko tu dari, jo tu esi aktīvi katru dienu. Nu jā, es jau teicu, ka man tā disciplīna ir ļoti svarīga. Man kaut kā vienmēr licies, ka tā disciplīna tieši tā, kas virza mūs tuvāk kaut kādiem sapnīšiem un viskaut kam. Bet es smeļos no cilvēkiem, man ļoti iedvesmo cilvēks. Esmu pilnīgs ekstraverts. Man kā durvis vaļā tā laura ārā un pie cilvēkiem. Ļoti labi. Man ļoti, ļoti patīk ar cilvēkiem vispār runāties. Un tā. Nu, tie ir cilvēki, tā ir daba. Tie īstenībā tie ir notikumi, tā ir mūzika noteikti. Mūzika tā ir... Starp citu, tev vīrs ir mūzicis. Jā, tā kā, un, pianists. Pianists, sveicēni Tomam, starp citu, jā. Un es ticu, ka jūs viens otru ļoti labi papildināt. Jā, jo mēs zinām, ko nozīmē tie visi challenge, kas ir māksliniekiem. Jā, un tieši kā reizi, kāpēc gribēju to pieminināt, tāpēc, ka tieši mūzika, tas, ko tu gribēji, tā kā, nu, tā kā tas, uz ko tu gāji, un tev ir blakus mūzicis. Tā kā, un cik forši jūs viens otru papildināt? Jā. Viņš nav gribējis būt mākslinieks? Viņš vienreiz uztaisīja glāzi un teica, ka tā ir pēdējā reize. Okay. Bet anyway, viens otru papildināt, man liekas, lieliski. Tieši tā iemesla dēļ, ka nu, jūs saprotat viens otru līdz pēdējiem diedziņam. Jā, noteikti. Man vīrs gan ir tāds bišķīt tāds mierīgāks, tāds nosvērtāks cilvēks. Bet pianisti, man liekas, ka tāda ir. Nu, varbūt, jā. Es, ja man īstenībā būtu jāpasaka, ko viņš nodarbojas, es laikam, man noteikti top 3 būtu pianists. Jo man liekas, tā enerģija kādi pianistiem tad ļoti nosvērta, mierīga. Es iedomājos, kā viņi sēž pie klavierēm un viņi vienkārši izbauda to, ko viņi dara. Jā, tā ir. Tā mēs esam savā ziņā esam līdzīgi, bet mēs esam arī pretstatrīgtīgi. Tas viņš ir labi. Introverts, viņam, ja man ir durvis vaļā, es ārā, tad viņš durvis ciet un dīvainā. Nu, nevis dīvainā, bet mājās. Nu jā, tā. Bet forši viens otru paceļ. Višķiņ piezemē, nu tā, lai, jā, lai nav balance. Tā, jo abi divi lidot pa gaisu arī nebūs labi, vai abi divi depresijā zemajā sēdēt arī nav vai labi. Ne. Tā kā absolūti, forši, ļoti forši. Tad tev iedvesmo mūzika. Jā. Es saprotu, ka tev iedvesmo tieši simfonija, cik es esmu skatījies. Man ļoti patīk Bachs, es klausos Bachu, bet man vispār patīk jebkāda mūzika. Es īstenībā pat baidos atvērt savu playlistu, jo tur ir no latviešu dziesmām, bet man šlāgeri arī patīk starp citu ļoti. Mm-hmm. Latviešu dvēselīte, kaut kur dziļiekšā. Man vienkārši ir kaut kāda asociācija bērnībā ar mammu, viņa vienmēr slēdza, tad, kad bija svētki. Man tas kaut kā ar svētkiem, ar kaut ko tādu priecīgu asociējis. Nu, tā. Un ar tādu ārā zaļu zālīte, pavasaris tāds vai vasara. Ar kaut ko tam, jā, umpapā un tāds aliņšūs galdos, šašļiks klasika. Un... Abi, ko es nelietoju. Jā, es tīvi gribēju teikt high five, bet nē, šašļiku lietoju. Un tu arī cukuru nelietos, starp citu apsveicu. Nu, nē, es lietoju cukuru daudz, bet šokolādu nelietoju tagad. Tieši tas bija par šokolādu. Jā, cukuru es lietoju.
apsveicu tev par 40 dienām sasniegtām. Tā, ka mēs šito izlaidīsim, tev jau būs visticamāk gudz 60, ja nepat. Nu, es ceru, jo nu, it kā svētdien tuvojas jau tā kā noslēgums, un tad es domāju, nu, zikā, visu laiku kārdinājums, te arī stāv. Stāv priekšā, un tu saproti, ka varētu apēst, bet neapēc, tā ir disciplīna. Nu jā, atkal, mēs atgriežamies pie disciplīnas. Ļoti labi. Kur ir tavuprāt, tava spēcīgākā īpašība? Esmu drosmīga, es varētu teikt tā. Man ļoti patīk tas teiciens, baidies, bet dari tāpat. Es to pēdējā laikā tik ļoti cenšos. Protams, es dzirdēju arī no Kristīnas Virsnītes nesen, ka viņa teica, ka nav arī veselīgi visu laiku savu mēs tērā no komforta. Absolūti. Visu laiku būt tādā. Nu, bet, stresiņā. Jā, bet dzīvot komfortā arī nav īsti. Nē, kā es tev to saprotu. Vai nē? Jā, jo vienā brīdī tu saproti, ka tur tik ļoti grūti ir īstenībā būt. Jā. Ilgi. Tu vari tur paelpot bišiņu, sadakterēties, uzlikt plāksters un doties tālāk. Jā. Vai ne? Un ir labi, ka ir blakus, piemēram, kaut kādi cilvēki. Manā gadījumā arī, piemēram, pasniedzēji, kuri man palīdz, varbūt reizēm ar skarbāku vārdu, bet palīdz tā kā izmest no tā komforta. Un tā ir ļoti laba sajūta. Un ļoti vajadzīga. Jā. Starp citu runājot par pasniedzējiem. Jā. Tu vēl joprojām studē vai akal jau studē? Es mācos kursos akadēmijas. Okay. Jā. Un es eju arī zīmēt pie pasniedzēja Reiņa. Jā. Ja tas bija tas, ko es pamanīju, un tad es sāku domāt tā. Jūs saprotat, ka tu visticamāk esi pabeigusi jau kaut ko, un tad... Es esmu beigusi Rozentāla skolu. Ok. Jo forši tas, ka tikai nebeidz nekad mācīties. Jā. Es gleznoju kaut 5 gadus, un tad es tā vairāk improvizēju un paļāvos uz tikai savu tādu, savām zināšanām un pieredzi, bet tagad man kaut kā tieši pagājušajā gadā es mēģināju iestāties Latvijas universitātē psihologos un netiku, un sapratu, man kaut kas ir jāmācās. Ka tā ir zīme varbūt, ka, jā. Ka nevajag, nu tā kā. Jā, un tagad esmu ticīgs cilvēks, vienmēr pirms tādiem lieliem notikumiem es sāku tā kā, Dievs, ja šis ir mans, tad lai tas notiek, ja nav, tad vienkārši ņem nost. Noņēma, nu. Noņēma, bet tu gribētu psiholoģiju mācīties, vai jā. Tas bija tā, ka tev liekas, ka tu gribētu? Nē, es gribētu. Man visu laiku, kaut 4 gadus jau velkās doma, ka es gribētu būt mākslas terapeits. O, okay. Jā. Ļoti forši. Tīri tā psihoterapeits viens par, nu tā, kad jā. Mēs tā sarunu, nē, bet tīri ar kaut kādiem mākslas paņēmieniem varētu. Jā, jo tur labdarība jau tā daudz nodarbojies, šis varētu ļoti labi iet tev roku rokā. Jā, jā. Nu, kaut kā man tā doma nepamat. Nu, varbūt nav vēl īstais laiks. Varbūt vēl jāpieaug pašai kaut kādā ziņā. Varbūt nav īstais laiks, jā, tieši tā. Un tad iedos, te, ka būs. Absolūti, es arī ticu tādam taimingam, tam laika nogrieznim dzīvē, ka tikai te, ka mēs esam zem tās X un Y kases, ka viņas krustojās, tad mēs tikai. Jā, ļoti iespējams, ka tā. Jūs ļoti bieži sev uzdod jautājumu, kas ir mans doma autors. Jūs citreiz, jo baigi interesanti ir tā kā aizdomāties. Tu var domāt labas domas, tu var domāt sliktas domas, tas var viss mainīties. Ik pēc stundas, piemēram, vienā dienā, tu kaut kādā brīdī sāc jautāt, kurš ir mans doma autors, un tad tu arī aizdomājies par to, ka, nu, varbūt jā, vai arī, ka ienāk laba doma vai ideja galvā, un tu domā, no kurienes viņa ienāca. Nu, varbūt tāpēc, ka vienkārši tu kaut kur uz X, Y kases krustojas, un tev vienkārši, nu, tu esi tas, kas atpako. Tāpēc tas arī ļoti labi iet kopā to, ko, par to, ka jāmācās visu dzīvi. Jā. Jo lielāka, augstāka inteliģence, jo mēs vairāk varam atpakot. Jā. Un varam vairāk uzlikt uz audekla. Un ne tikai. Un man arī liekas, ka ja tu visu laiku esi tajā mācīšanās procesā, tu nenoveco tik ātri. Jā, precīzi. Jā. Precīzi kā... piekrīt. Un tiešām tā visu laiku uzturēt sevi tādā mentāli labā fiziskajā stāvoklī ir ļoti tā kā... Un tu esi vairāk arī tā kontaktā ar citiem cilvēkiem, jo, piemēram, mēs tur mācāmies, ir vecāki cilvēki par mani, un arī ļoti jaunāki, piemēram, 17-gadīga meitene. Nu, tie ir vairāk kā 10 gadi jaunāki par mani, un tad mums ir interesanti tas, kad es redzu, kā viņi domā, kā viņi uztver dzīvi, tieši tāpēc es skatos no tiem, kas ir vecāki par mani un tā, un tad es laikam tādā tonusā. Un no katra kaut ko iemācīties. Jā, jā. Un var aizdomāties, un katrs atver kaut kādu apziņu atkal bišķiņ citādāk. Jā, tā ir. Tu kļūsti arī iejūtīgāks. Arī, jā, empātiskāks.
saprotu, jā, nu tieši tā. Un tu vairāk var atpakot to informāciju, kas nāk. Un man liekas, ka tad ir tas, ka tu saki, tu stāv pie audekla un tu vienkārši ļaujies. Tad nāk tā informācija un tu ļaujies. Un tu viņu var atpakot, jo tava apziņa to ļauj. Jā. Inteliģence. Mums pat bija vienreiz smiegli, mēs sēžam ar to 17-gadīgo meiteni. Mēs kaut ko runājam par kādām dzīves lietām, un es tad tā meitenes, tā. Nu, dzīvē varbūt šitā, un viņas visas tā uz mani skatās tā ar atvērtu muti un tik forši. Protams, un tu var iedot plus 10 gadus lielāku pieredzi un neuzspiest, vienkārši pateikt, hei, ir šitā arī, jā. Esat gatavs, ka var notikt arī tā, ir īpaši mākslas pasaulē un vispārējais. Cep cito tikko bija labdarības pasākums. Jā, bērnu mentālās veselības nedēļas ietvaros. Un kā jums gāja? Ļoti labi. Protams, šis laiks ir tāds vīrusu laiks, un tāpēc mēs nesavācām tik daudz bērnus, cik mēs gribējām uz to glaznošanas dienu, bet nu šaujotā, jebkurā gadījumā tas ir ļoti labi, vērtīgi, un atnāca tiem, kam bija jāatnāk. Precīzi. Un tas sanāk tā, ka tu viņus tā kā, nu, mentors esi blakus un ar viņiem kopā zīmē. Jā. Mūsu tas uzdevums bija tāds, ka mēs vairāk paļaujamies, tā kā domājam par emocijām, kā es šodien jūtos. Protams, mēs tur neko neanalizējam, mums nav nevienai tā izglītība, un mēs vienkārši ļāvām bērniem tā kā izvēlēties, kurš smaidiņš viņš, nu tā kā tas emoji viņš ir, vai tur smaidīgais, vai bēdīgais, vai uztrauktais. Un tad daži, kas negribēja ievērot, nu kā jau bērni, viņi grib vairāk improvizēt un paši kaut ko. Un daži arī atkal uztaisīja kādu darbiņu ar tādu cilvēciņu. Tā kopējā sajūta bija, nu, pozitīva. Jā, protams, vienmēr. Tas, protams, labdarības projekti vienmēr prasa ļoti daudz. Enerģiju. Ļoti daudz. Laiku. Ļoti. O, jā. Jā. O, jā. Un brīvprātīgo darbu ļoti milzīgu. Tur ir iesaistīti ļoti daudz cilvēki. Bet tas gandarījums, protams, vienmēr ir atsver to. Absolūti. Un tā sajūta, ko tu dabūn pretī, ir, viņai nav cena. Jā, un tu saprati, kāpēc tu dari lietas. Jā. Tas ir tas brīdis. Pirms laicam iekšā otrajā daļā uztaisīsim mazu pauzīti un tūt atgriezīsimies. Labi. Ar sveicieniem atpakaļ otrajā daļā, ja var tā to teikt. Kas ir tavas vērtības? Manas vērtības ir ģimene noteikti. Šīm es nebija gatavojusies. Labi, nekam nebija gatavojusies. Mana ticība, mana ģimene, māksla. Pietiks. Kas tev ir, draugi. Kas tev ir ticība? Vadziļo. Jā, jo es zinu, ka tu esi dievticīga. Jā, man īsmēr šis ļoti interesē. Kas man ir ticība? Droši tiek jau ar tajam viskārtībā. Nu, īstenībā uz to balstās viss. Es esmu domājis reizēm par to, ka kā es vispār dzīvotu, ja man nebūtu ticības. Man ir tā, ka es, piemēram, braucu reizēm trolejbusā vai autobusā vai mašīnā vai nav kur. Un, piemēram, saule iespīdzēja, man ir tāds paldies Dievs. Nu, tā kā, kam es vispār pateiktos? Nu, tā. Tas man uz to balstās, man liekas, pilnīgi viss manā dzīvē. Nu, varētu vairāk, protams. Zin kā tāda ikdienas tas ritms ierauj iekšā un reizēm ir tā vainas sajūta par to, ka cik maz nu, tā kā vēltu laiku sarunām vai lūkšanām vai vēl kaut kam. Bet jā, uz tā balstās. Īstenībā, vispār uz tā balstījās arī tas, kāpēc sāk gleznot. Mana pirmā izstāde bija saistībā ar manu satikšanos ar Dievu. Jā. Var vairāk pasāstīt par to? Nu jā, bet vispār tas aicinājums, kā viņš atnācis, vienkārši sāk gleznot ļoti īvens gleznes starp citu. Es esmu jau likusi kādreiz man šķiet Instagramā, bet tāds īpatnējs. Kādā ziņā īpatnējs? Nu tā, tas, nu es kādreiz ielikšu vārreiz, varēs apskatīties. Okay. Bet kaut kas citādāk nekā tagad? Zini? Jā. Jā. Kaut kādas tieši daļ formām vai daļ simboliem vai kas? Jā, man vairāk tādas tā kā figūras interesē, bet nu, nevis figūras, bet tādi kvadrāti un vēl kaut kas, nu tāds līnijas, kaut kas tāds pilnīgi nesavākts, nu tā, man tas normāls jau nebija tādā veidā gleznojies, man liekas, nekad. Un es vienkārši sāku gleznot, un tad tas vienkārši kaut kā, tas bija tas laiks, kad es nokļuvu baznīcā, un es vienkārši, man uzreiz sāka tā kā pa ķēdīt aiziet, man bija iespēja uztaisīt izstādi, un man vispār nebija nekādas nojausmas, ko es tur likšu tā, ka pilnīgi. Es zināju, ka tie darbi, ko es tāju, tie noteikti nebūs tur, bet tas viss notika vienkārši tā,
Nu, mm-hmm. Es vienkārši jūtu, ka tā neesmu es, kas to glazno. Nu, tā. Drīz zināt, kāpēc tu nokļūti baznīcā? Kāpēc tu tam, jo tu teici, ka tas bija tas laiks, tātad tas nav tā, ka tev tas ir ielikts no bērnības? Es savu vienmēr esmu ticējusi Dievam, mm-hmm. arī kad biju maziņa. Es savu vienmēr esmu lūgusi pirms miegas, atceros, kad man kaut kāds nevar aizmigt vai es uztraucos par kaut ko. Bet tad kaut kā pusauģu gados tā kā bišķi novirzies no tā, mm-hmm. bet man vienmēr bijis tā sajūta, ka ir kaut kas augstāks par mani un, es vienmēr esmu meklējusi. Mm-hmm. Bet tad viens bija tāds moments, kurā man bija tiešām nu tik izmisīgi liels tukšums, ka man liekas, man viss ir, bet nav tā sajūta. Es neredzu, tā kā es neredzu īsti nevis jēgu, tā es negribētu teikt, bet kāpēc mēs te esam? Mm-hmm. Nu, tie visi jautājumi, mm-hmm. tie, kas tev patīk. Mm-hmm. Tieši tā. Un tad, jā, un es kaut kā sāku meklēt. Viss kaut kā. Es sākumā satikos ar vienu puisi, kurš ir krišnaīts. Mēs gājām uz templi. Nu, tur viss, kas ir ar to kultūru saistīts. Mēs skaitījām tur mantras un vēl viss kaut ko. Bet es sapratu to, ka es tur eju, es to visu daru, bet mans tukšums neaizpildās. Mm-hmm. Un tad es kaut kā satiku savu vīru, kurš tajā laikā gāja uz baznīcu. Tur bija tieši tāds alfa kurs saucās, kur iepazīstina ar Dievu un tā tālāk, un tad es tur nokļuvu. Es ļoti negribēju iet, jo tu zināt, kā es negribēju. Es katru reizi domāju, attaisnojums, man šodien nāk miegs, es gribu, nezinu, kur citur iet, bet beigās es izgāju, visu vīrs neizgāju. Nu, jā. Bet jūs iepazināties arī caur baznīcu? Jā, principā. Cik zīmīgi? Mēs iepazināmies vispār galerijā centrs, viņš augšā spēlēja stiltiņu klavieres un es tieši stāvēju lejā un es skatījos tā kā uz augšu, neredzēju ne seju, neko. Mm-hmm. Un es skatījos uz augšu un tā kā domāju, oh, tā ir mana mūzika, nu tā kā ļoti patīk. Cik romantiski. Jā, un es, man bija tik ļoti jāskrien, es vienkārši skrēju, man vecāki gaidīja, nezinu, kur mēs tur darījām, laikam dekorējām. Un tad citā reizē es vienkārši redzu, man pienāk tā kā vēstuli Facebookā no Toma, ka vai es negribu izdekorēt viņa koncertu. Kā, nu, tā kā, mm-hmm. kādā veidā. Mm-hmm. Un viņš saka, mēs varam satikties pie klavierēm tur augšā. Un tad es satikos ar viņu tādā viņš veidā. Viņš bija pamanījis tevi? Laikam. Viņš kaut kur bija mani pamanījis. Cik forši. Jā. Okay. Jā. Un tā arī mēs sakam draudzēties. Viņš mums aicināja izdekorēt savu koncertu. Viņš gan teica, ka, protams, tam bija viņa galvā. Tas, jā, nu, tas nebija tikai par dekorēšanu. Viņam vienkārši iepatikās. Jā, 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 un tā. Jā, bet ļoti labs veids. Vai ne? Ļoti konstruktīvs un foršs veids, kā uzsākt attiecības vai vispār komunikāciju. Tieši tā. Nevis vienkārši, hei, es nezinu, tev tur ezidīšu uz bāru un mēs piedzersimies. Bet cik ļoti konstruktīvi un cik vismai romantiski. Jā. Visu cieņu. Super. Jā. Nu, tā arī aizsākās viss mans ticības mm-hmm. ceļš. Mm-hmm. Un, principā, pateicoties Tomam, kurš mani aizvilka. Mm-hmm. nu, tādā pozitīvā. Kāpēc es to jautāju? Es vienkārši domāju, bieži vien cilvēki tagad pie Dieva nokļūst, tad, kad tikko traģēdija vai kaut kas. Mm-hmm. Nu, bet tev ļoti labi atbild par to, kad gribēji aizpildīt tukšumu. Savā ziņā, kas arī ir traģēdija. Jā. Nav jābūt fiziskām kaut kādām problēmām, lai mēs tur nonātu. Jo, īstenībā, dzīvot ar tukšumu. Ir baigā traģēdija. Tas ir ļoti smagi. Tas ir labāk, tad es saku to, kur ir koka galds, salauz kāju, kuras sadzīst un viss ir kārtībā, nekā dzīvot ar tukšumu. Jā, tās mentālās sāpes un viss ir baigi smagi. Jā. Iemesls, kāpēc tu tik ļoti daudz nodarbojies ar labdarību, diezgan bieži tu arī tieši par mentālo īstenībā nokomentēji, kaut ko uzraksti, tam ir kaut kāda saistība ar tevi, vai tu vienkārši esi ļoti empātiska un Tam ir noteikti saistība ar mani. Es vienkārši pati esmu gājis caur depresiju, es zinu, ko tas nozīmē. Es zinu, cik tās ir milzīgas ciešanas un es saprotu to, ka, nu, lai kā mēs gribētu to stigmu, lai kā mēs domātu, ka mēs zinām, kas un kā ir, tomēr tā nav. Mēs bieži ar saviem jautājumiem un ar savajām kodiem izteicieniem varam otru ļoti ievainot. Un es pati zinu tos visus jautājumus. Es zinu, ka es esmu tajā dziļākajā punktā un ka, ka man vienkārši saka, ka celies augšā, saņemies. Klasika, tev viss saņemies, ir saņemies, vai ne? Jā, oši, tas mums vienmēr ir jāsaņemās. Jā, saņemies, viss ir kārtībā. Ko tu tur ņemies? Ko tu čī? Ko tu tēlo? Jā, tev taču viss ir. Klasika, jā. Jā, nu tā. Pati esmu saskārusies ar to, cīnījusies, gājis psihoterapijas, lai to no tā tiktu vaļā. Mm. Un tāpēc es tagad gribu ar to savu, es negribu teikt piemēru, bet man ir svarīgi dalīties ar to, ka... Ar savu pieredzi. Jā.
ka tam var tikt cauri. Var. Jo tajā brīdī, kad tu esi tur, iespējams, tev ir sajūta, ka tas nekad nebeigsies. Jā. Jo tas ir tik tumši un tik dziļi. Un tev jau tiešām arī viss ir it kā. Bet tajā brīdī tu esi tik ļoti sliktā vietā, sliktā absolūti, punktā. Absolūti. Un jā. Īsmā, es gribēju tev jautāt, kā tu tā kā tiki no turēns ārā, bet tu laikam jau atbildēji psihoterapijā. Jā, bet, ne, tas nebija ticība, vienīgais. Protams. Ticība. Tas jā. Arī bija vēl viens, tas bija tajā laikā, kad tu arī aizgāji pie Dievu? Vai... Es jau biju sastapusies ar okay. Dievu, bet pēc kaut laika, es vienkārši visi tie melnumiņi, kas manī bija, un visi tās pieredzītas, jā, tieši o, tā. Jā. O, jā. Un es pilnīgi atceros, tā bija viena diena, kad tas sākās. Tas ļoti interesanti. Es zinu, ka tas tā nenotiek, jo nu, tas ir nāk pakāpnis, kas noteikti tā arī bija. Bet man bija viens kaut kāds triggeris, es atceros, un viss sākās. Kāpēc uznāca augšā visam? Jā, viss jā. Vulkāns izvirdams. Un absolūti mazsvarīgs. Nu, tāds pilnīgi nekāds dzīves, es varbūt tur neieslīkšu tagad detaļās, tur tāds personīgāks. Jā, jā, protams, bet, loģiski, jā. Bet tāds absolūti nekas tāds. Redzi, tagad nekas tajā brīdī tā bija jā, visa pasaule. Jā, es arī kā atskatos, man liekas, ai, nu, bija tur tā un tā. Un tad es domāju, ne, Ralf, nenoniecini sevi iepriekšo, jo kurš tam gāja cauri, viņam tā bija visa pasaule. Tieši tā. Nedrīkst noniecināt. Tieši tā. Tāpēc tad tas labi, ka tagad tu vari teikt, ka tas bija kaut kāds sīkums un ka tas nebija nekas tāds, bet tā bija daļa tevis, tavas dzīves. Protams. Un tas ir daļa tava stāsta. Jā, jā. Es, lai cik tas būtu dīvaini, esmu ļoti pateicīga tam. Vai ne? Jā, tas man, es esmu kļuvusi, es man liekas, es pilnībā esmu, es negribu teikt, 100% mainījusies, tā tas nenotiek, bet kaut kāda daļa no manis noteikti ir nomirusi. Protams, cilvēciskāka palikusi noteikti, empātiskāka un tāda, kas izprot. Jā, jā. Tāpēc man sāp sirds par cilvēkiem, kuriem ir jāiet tam cauri. Un es zinu arī, ka man, piemēram, Instagramā tajā pašā sekot diezgan daudz jaunieši. Un es gribu, lai viņi zina, nu, ka tā var būt. Jā. Jo tā kā arī saka, ka depresija jau nešķiro. Absolūti. Turīgs, masturīgs, vai kā saka? Nu, es sapratu to domu. Nabadzīgāks. Nabadzīgāks. Mēs domu sapratām, jā. Nu, kad depresijai nav vārds uzvārds un nav naudas daudzums kontā. Absolūti. Jā, mums ir citu ļoti interesanti, ka visādi pētījumi vēsta to, ka tieši ar depresiju sirgst cilvēki, kuri ir, teiksim tā, inteliģence virsvidējā, ienākumi virsvidējā, un man īsmā vienreiz viens interesants cilvēks Itālijā teica, nu kā, tad, kad, kāpēc bomba, nu tā nevar teikt, tā varbūt nepareiz tagad, es neinu vienu džadžot vai tiesā, bet kāpēc bezpajumtnieks, viņš tajā brīdī teica tā kā bombzis, kāpēc viņš negruzās, viņam nav depresija, tāpēc, kad viņam ir akal rupi, bet mēsli galvā, viņš dzīvo mēslos, bet tad, kad tu dzīvo labi un tevi mēsli galvā, tev ir ko salīdzināt, un tā tev sākās. Un jo tu esi inteliģentāks, jo tu vairāk apzinies, jā. Tev ir ko salīdzināt. Un tur sākās visas tās problēmas, jo tu sāc overthinking, kas ir latviski. Tas ir mans. Mans arī. Manējais. Mans arī, 100% manējais. Ja vajag uztaisīt dzīvē problēmas, es pats uztaisīšu savā galvā, viņas 3D fiziski nekad nebūs. Vai ne? Viņas nekad nepiepildīsies, bet es izdomāšu. Un tas ir baigais kāps īstenībā. Tas ir tiešām. Tu jau esi tā kā izdomājis jau visu to savu stāstu. Un tā kā bija tas teiciens, neatsos 90% laikam no lietām, ko mēs iedomājies, mēs nekad nepiepildās. Viņas nepiepildās, jā. Un kad īstenībā 10% ir tas, kas notiek, un bet prāts pārspīlē ārprātā. Mm-hmm. Un šī īstenībā man terapeita, man bieži īstenībā viņa galvā skan, spēj viņas neejo kādu laiku, gadu vairāk. Un man tie vārdi skan no viņas, kad... jā, rekur, es tagad šito padomāju, bet paskatīšos, kā būs realitāte. Un tas tik ļoti nomierina, tā kā, nu, kad es nevis saku nedomāšu tā vai tā, bet vienkārši, interesanti, kas man ienāca prātā, bet kā būs realitāte, to mēs paskatīsimies. Jā, un tad sēdēt un redzēt, dzīvot un redzēt, kā būs. Jā, jā tā ir ļoti. Forši veids, jā. Forša metoda. Vai ne? Nevis uzreiz tā kā, jo tas jau mums mūsu prātam tieši vajadzīgs, tā kā šito nedomā, šito nevajag, šitā tā. Vai pieņem šo kā patiesību, jā. Un galējo patiesību un visu, un tu ieslēdzies viņā un nav vairs citādāk. Mm-hmm. Piekrītu. Jā. Arī ar tādu iejūtību bišķīt. Jā, un arī saprast to, ka mēs visi esam cilvēki end of the day. Jā. Absolūti. Mums visiem ir prāts. Mums visiem ir prāts. Draugs un ienaidnieks. Un prāts var būt tik ļoti liels ienaidnieks. Un tajā brīdī. Liels draugs un visvisādi citādāk arī, tā kā tā tas ir. Vēl jautājums par, es jau pirms tam jautāju par tā kā to labo
īpašība, kura tev īpašība tavuprāt ir tā, pie kuras tev vajadzētu piestrādāt? Es nesaku sliktā, jo es neuzskatu, ka ir slikts. Vienkārši, kura varbūt ir mazāk attīstīta, kura tev pašai varbūt kaitina, un tu zini, tā būtu pie šitā man jāpiestrādā. Es biju domājis daudz par tām labajām, tagad jāpadomā. Skaitībā droši. Īpašība. Varbūt tava iezīme? Nu, man liekas, vispār jau tās klasiskās gribētos mazāk aprunāt, mazāk domāt slikti par citiem. Nu tā, tas, kas ienāk. Kas ir cilvēcīgi. Jā, jā, nu šīs varbūt tādas. Jā. Bet nu es cenšos. Nesenāk krītu klūpu. Bet tas ir normāli. Aizķeros. Bet galvenais, ka tu turpini. Jā, jā. Jo man īstumā patīk, kā vakar mums bija Vairis Vītis Freibergs tikai seminārs, un viņa tā ļoti forši atklāta par daudz, ko runāja, arī par savām īstenībā depresijām, kāds viņai bijušas ir, ka viņa bija trimdā, maziņa. Es tās sēdēju, es domāju, interesanti, labi, nezināju tādas lietas, ko viņa domājas un kā viņa ir skatījusies uz dzīvi tur 7 gadu vecumā. Bet man patīk, kā viņa teica, arī aprunāt ir labi, jo mums tā ir daļa no mūsu dzīves, tikai daļa no cilvēka ir arī aprunāt citus. Man likās tās, nu, tā kā smieklīgi, nomierinoši, bet tā tas ir, nu, mums ir tas gan labās, gan sliktās īpašības, un kāpēc viņi sauk par sliktām? Mēs esam cilvēki beigās. Un... Vai nē. Bet es esmu arī citreiz mēģinājis saprast, kāpēc es esmu kādreiz vairāk aprunājis un varbūt tagad mazāk, un īstenībā es nonācu pie tāda lietas, kad mēs jau aprunājam tos, kuri dara to, ko mēs gribam, un mēs nedaram. Jā, vai īstenībā. Arī tad, ja mēs paši nācam kaut kā savā ziņā, nu ar sevi, kaut kas iekšā tur grūzst, kaut kas nav īsti kārtībā. Tad es redzu otrā to, kas, ko es gribētu, un tad mēs uzreiz automātiski tā cilvēciski zemapziņā viņu sākam tā kā aprunāt. Bet īstenībā jau mēs noliedzam to, ko mēs nesaprotam, vai to, ko mēs gribētu saprast, un mēs nevaram. Jā. Un mums gribētos. Man gribas būt tādam kā tas cilvēks, un tad man vieglāk viņu pazemināt, lai sevi izcelt. Šausmīgi, cik dzīvi īstenībā tas viss ir kaut kādas tādas lietas, bet nu tā tas ir tāda dzīve. Un, Jā, mēs katru dienu varam mācīties to nedrīt. Mums katru dienu ir jauna diena. Jauns sākums, tieši tā. Kad sākt. Tev ir kaut kādi dienas rituāli, ko tu dari saistībā, piemēram, to pašu dievu? Vai kaut Nav, bet noteikti vajadzētu. Vairāk ieviest. Tu jūti, kad vajadzētu, vai tev liekas, ka vienkārši vai tāpēc, ka tā ir pieņemts? Nē, es jūtu. Ka gribētos, jā? Jā, bet ir tā, kad es, piemēram, nu man ir tie, kā sauc šautru lūkšanas? Es neatceros īsti, nav arī tik svarīgi tas nosaukums, bet kad es tiešām es pamanu tās kaut kādas svētībiņas, kas man ir, nu, kas, ko man uzdāvina tajā brīdī, un tad es vienkārši pasaku paldies. Zīmīgi. Man liekas, tas jau arī ir daudz, tā kā piefiksēt. Jā, nu, tur, redzēt signālus. Jā, nu tā lūkties un tikai tāpēc, ka tas būtu jādara, arī vajag, bet, jo arī var visu kaut kas atnākt, bet tāpēc laikā, man liekas, svarīgākais jau ir tas no sirds, kas nāk. Piekrītu, un tas ka tu dari ir. Tāpēc, ka tev gribas, nevis tāpēc, ka tā vajag. Jā, jā. Mm-hmm. Un atcerēt, nu tā kā piefiksēt to, ka mums, īstenībā es nesen arī tieši klausījos par to, ka... Mums jau ir īstenībā jāpasaka arī paldies par tām lietām, kuras nav ar mums notikušas. Tas ir ļoti dziļi starp citu. Vai ne? Jo mēs jau nezinām. Tieši tā. Cik ļoti lielā varēja būt. Vai ne? Grāvī kaut kas. Aiz stūra, piemēram, tikko nāko tādot savu bulciņu. Jā, un mēs nezinām. Nu jā. Un mums liekas, ja es to nepiedzīvoju, tad tas, bet tas varēja notikt. Jā, jā, un mēs pat nezinām. Jā, jā. Un par to arī mums jāpasakās. Un par to arī jāpasakās. Man vispār patīk tādiem augstākiem spēkiem. Es vairs neidentificēju, ka tas ir Dievs, vai vēl vienkārši ticu, ka tas ir kaut kas augstāks. Un es īstenībā esmu pieķeris sev pie domas, arī tagad, kad es biju Milānā uz pāris dienām. Man ir tur divas tādas tā kā katedrāles, kurām es eju. Domāju vienkārši, nu, tas ir turistu pasākums. Arī viņā es esmu bijis, bet viņa man nav tāda mīra, bet man ir tādas divas, kas man asociējas ar to manu laiku, kas man nebija vieglas Itālijā. Un tad ir, es esmu sev pieķeris pie domas, ka es vienkārši ļoti bieži sāku augstākiem spēkiem, kad es neko nelūdzu. Es gribu pateikt paldies. Un nezinu, tas man baigi īstenībā sazemē, kad es neesmu atkal atnācis lūgt ar rociņu, dod man to, dod man šito, bet vienkārši pateikt paldies par to, kas ir noticis, un kad es varu atnākt, un man ir pieteikami spēcīgs kodols, lai es varu pateikt paldies. Vai ne? Nereāli sazemē. Tiešām, un arī tas mums, man liekas, katru dienu ir jāatcerās. Jā. Tieši paldies. Kad nevis visu laiku kaut ko lūgt, bet paldies, jo Kennedyam ļoti man patīk ir teiciens. Nevis lūdzu, lai tev ir vieglāka dzīve, bet lūdzēs, lai tu esi stiprāks cilvēks.
Jā. Jo dzīve būs anyway tāda, kāda viņa būs. Vai ne? Jā, bet tad jautājums, kāds tu būsi. Un tas ir maināms. Jā, tas īstenībā tik ļoti arī ar to pašu depresiju. Es atceros, kāds man bija tas prāts stāvoklis pirms, kāds bija tad, kad bija, un kāds man ir tagad. Un vienkārši, cik ļoti arī, piemēram, cik ļoti svarīgi ir tas, kurā uztveres punktā mēs esam, kā mēs uztveram lietas, un kā īstenībā tā depresija pati arī, viņa tik ļoti izmainīja man domāšanu. Es tiešām agra, piemēram, tagad tajā posmā, kad es biju tajā tumsiņā, es nepamanīju, mamma priecājot par puķītēm, un tāds, tas ir puķes. Jā, nu tā kā, come on, tas ir pašsaprotami. Jā, un tas pat tā kā, nu es tā kā gribētu priecāt, nu tā kā, nu puķis, nu. Nu tā, kad pilnīgi tāda migliņa. Mm-hmm. Tagad dodiet visas, jā? Visur, kur es eju, gribas puķis, šito un to. Jā, dodiet krāsas, dodiet sajūtas, emocijas. Absolūti. Tas ir tik ļoti no prāta arī atkarīgs. Mm-hmm. Kur tu esi, kā tu domā? Tev ir kāda tāda mīļākā glezna, ko tu uzreiz iedomājies atcerēs, tā toči ir mana mīļākā glezna. Jā, ir. Man ir, man viņa stāv pie mammas. Es viņu gleznoju uz tāda, tā kā, tas nav audeklis. Es viņu gleznoju uz, tā, es vienmēr jaucu MDF vai HDF. Nu, kaut kas tam līdzīgs. MDF. MDF. Tu domā... tāda plāksne, ko liek mēbelēm un viska. MDF. Jā, krāsots MDF. Nu, re. Viskārtībā. Paldies. Real estate nekasam īpašuma. Droši. Nu, un tad tur viņi tā kā piestrina pie rāmja un es uz tādiem glaznoju agrāk. Un es atceros, ka es stāvu dārzā. Tā bija man izstāda tā kā titula glazna beigās, bet es stāvu dārzā un man tā kaitina tā glezna. Es vienkārši ar šļūteni tā kā visu nolaist. Un tas bija vienkārši ļoti slikts lēmums. Ja tu var iedomāties, kas pēc tam ar koku notiek ar laiku. Nu, MDFs viņš ir, jā, nu, protams. Uz burps tur maliņas un vēl. Nu, viņa vairs nav pirmās kvalitātes. Jā. Un es tur stāvu ar to šļūteni un tik dusmīga un tā. Un beigās sanāca man mīļākā glezna. To es nevienam netaisos pārdot. Pirmkārt, kvalitātes dēļ. Okay. Un otrkārt arī tās sajūtas. Un tā bija man galvenā tāda. Mm-hmm. Jo tur caur tādu rīktīgu tādu un dusmām iznāca ārā viss, un, bet arī pēc tam ar prieku. Viņai ir nosaukums tavā galvā? Man liekas, ka kaut kāds pietuvošanās, ja es nemaldos. Cik interesanti. Jā, tieši tāpat kā man izstāda sauca. Pietuvināšanās sev. Pietuvošanās brīnums, kaut kas tam līdzīgs. Mm-hmm. Angliski, es neatšos tos. Mm-hmm. Nogaunājušos tagad. Wonder of getting closer, kaut kas tam līdzīgs, jā. Bet cik forši. Jā. Labs stāsts. Vai ne? Jā. Jā. Kā tev mīļākā krāsa? Rozā. Ok. Rozā un zila. Jā. Par zilo piekrītu. Viņa malais gan rīzi vienmēr visur. Vismaz bišķi, bet malais, ka toču visur. Vairāk jā, vai ne? Zila krāsa ir vispār ļoti īpa. Viņa ir īpaša. Es nezinu, kā tev ir, bet tev nav tā, ka tu skaties zilu krāsu un viņa tev lielākoties tā kā ievelk un liek apstāties. Zilā jau vispār ir terapeitiski ļoti arī krāsa. Jā, viņa ir īpaša. Viņa ir īpaša, jā. Viņa tas ultramarīns un visi tie, kas mums arī patīk visiem tie zilie ūdeņi. Navy blue kaut vai kas ir. Lā, viņš ir tumšais, tu domā, tie pat ir kīs zilie ūdeņi, bet anyway, es to piekrītu, jā. Zils ir, tāpēc ir uzvalki visdārgākie, ir navy blue un tā tālāk. Un arī debesis, varbūt kaut kas, nu, kaut kas tāds. Varbūt ar dabu. Jo man otra mīļākā, man personīgi ir, vispār nevis otra, bet mīļākā ir tā, kas ir manā glaznā, ko toreiz sadarbībā ar tevi. Kas ir, viņa sauc pļava laikam, kas ir tā tumš zaļā. Tāds haki, viņa pat, jā, viņa tādi haki, tāds meža zaļais. Jā. Man ļoti patīk. Nu, re, latviešiem patīk zaļš, pelēks un visi šitie tonīši, tie dabas. Nu, tie, kas, tie kurus mēs pazīstam. Arī taisnības, tāpēc ir ļoti labi, jā, tos, kurus mēs saprotam. Tos, kurus mēs saprotam. Jā. Kas tev ir mīlestība? Darbības vārds. Nu, okay. Nē, nu, protams, man kā sievietē, protams, patīk vārdi arī, es mīlu vārdus, bet tieši darbība. Un tas, ka tie mazie, ka tev palīdz, ka tev atbalsta. Nu tā. Tas laikam man visvairāk. Protams, ir kaut kādas lietas, kuras man ir jāiemācās pamanīt. Nu, ka tā ir tā cilvēka mīlestības valoda. Bet, man vairāk darbības vārdi. Bet arī, nu, 50 uz 50. Man patīk arī tie vārdi. Loģiski, jā. Viņi uztur fonu, bet primāri skatos ir aktieri, kas dara. Jā. Nu, es esmu riktīgs dāvanu cilvēks tādā ziņā, ka man patīk dāvināt. Un arī vārdu cilvēks.
Es ļoti bieži arī savam draudzinēm, piemēram, vai vispār ģimenei varu pateikt, nu, es tevi mīlu, man tā nav problēma. Zinu, ka daudziem cilvēkiem varbūt tā nenāk viegli, bet man tev mīlestības valoda ir savā ziņā dāvanas, kas ir darbība. Nu, jā. Kas ir atbalsts, ne, forši. Forši. Jā. Kas ir tas, ko tu vēlies panākt šajā dzīvē? Izdarīt. Man kaut kāds 2-3 gadus jau ir aptuveni tā, ka es kaut ko iedomājos. Un tad kaut kur sirdī man ir tā sajūta, ka nu, tas taču varētu notikt. Bet visu laiku ir kaut kādas korekcijas ieviešās. Un tad diezgan grūti pārdzīvoju to, ka man kaut kas nav varbūt izdevies. Tagad es vienkārši gribētu teikt, ka es vairāk baudu dzīvi. Es vienkārši daru, man ir tā disciplīna, pie kuras pieturos. Es zinu, ka disciplīna, nu, ja tu pieturēsies pie kaut kā, nu, tas agri vai vēlu kaut kādi augļi no tā būs. Nu, tas nav vienkārši izmests laiks. Es ticu tam, ka jā, ka tas mani virzīs kaut kur. Bet es negribu savu kaut kādus uzlikt. Kaut kāds mērķis, kas man ir jāsasniedz, man, protams, ir kaut kādi sapņi tur, piemēram, izlikt gleznes tur kādā galerijā ārzemēs vai kaut kur. Nu, ir tādi sapnīši, bet es uz viņiem arī eju, nav tā, ka es vienkārši sēžu, es gribētu. Nu, nē, es viņiem pietuvojos. Pamazām, tad jau redzēs. Kā man terapeita. Iedomājos, bet tad jau redzēs. Tieši tā, iedomājies un skaties, kā tas implementējas 3D. Nu jā, citārāk sanāk tā vilšanās. Un tas, nu jā. Un arī nepamatots kaut kāds tāds stress, ka tev kaut kas ir uzlikts, ka tas jāizdara. Tīpaši vēl uzliekam, kad 33 gados, 35 gada. Māja, a ne, precēties, bērni, māja. Jā, tad noteikti, ja man 33 gados nebūs tur izstāda. Hipotekārais kredīts. Tad būs šitas tieši tā, tas jau tāds, nu tā kā, kad mēs paši īstenībā sarežģījām savu to dzīvi un mēģinām izdomāt, bet dzīve nav jāizdomā, dzīve ir jāsajūt. Jā, un mēs arī tajā visā skrējienā, mēs ikdienā vienkārši tik ļoti koncentrējamies uz to galamērķi, reizēm, ka mēs vienkārši neesam šeit, mēs neredzam neko, mēs to saulīti nepamanām. Absolūti. Jā. Tikai skrējiens. Mm. Un ne kaut kas arī tajā ir foršs, bet jā, tā ir tāda lieta, kur baigi jāmēģina balansēt. Jā. Ar vienu kāju tur, ar otru tur, nepazaudēt tā kā to visu. Visu laiku netriekties uz to mērķi, nu, uz to jā. Nākotni, bet būt arī kaut kur bišķi šeit. Jā, jā, un izbaudīt to procesu. Jā, es nesaku, ka nevajag mērķis, bet tas nav tas, ļoti ko es domāju. Vajag mērķis. Ir jābūt. Ir jābūt uz kaut ko, ko tu gribi. Jā. Nu, sapņiem jā. Ir jābūt, bet jā. Ja viņi, nu, piemēram, ir jābūt arī tai bišķīt sajūtai, ka, nu, ka dzīve jau neapstāsies tad, ja tas nepiepildīsies. Jā, nu tā, jā, ka varbūt absolūti. Būs vienkārši, mēs pavirzīsimies citādākā virzienā. Jā, jā, jā. Būs cita veida, varbūt pieturiņas, bet mēs nonāksim beigās tik un tā galā. Jā. Un varbūt citā, ne tajā, ko es domāju, ka, kur man jānokļūst. Jā, jā, jo ir viena lieta, ko mēs gribam, otra lieta, ko mums vajag. Jā, tieši tā. Un tad tur sāks visādi mentāli joki. Kad nu, mēs izdomājam. Tā galviņa. Kaut kur sāk runāt. Jā, jā, precīzi. No kā tev ir baila? Es īstenībā par šo tēmu domāju šorīt braucot. Tu zināji, kas tev jautāšu tādu jautājumu? Varbūt. Vai vienkārši tāpat? Varbūt. Zemapziņā kaut kur. Tu esi jautājis, jā? Tu katreiz jautā? Jā, man liekas, ka 100% vienmēr. Ok, nu tad droši vien no tevis. Bet es baidos no nāves, jā. Pirms varbūt es biju mamma, es tā nebaidījos. Man, es godīgi sakot, varbūt pat vispār nebaidījos. Bet tagad man ir tas rīktīgi, nu tā. Nu, es vienkārši man ir cits atbildības līmenis. Esmu citā kaut kādā, citā pilnīgi, tas, tagad tu kļūsi vesāks, tu esi pilnīgi kaut kur citur. Cits atbildības, jā. Jā, un vēl ir viena lieta, es tieši, nu, tas pats, es ļoti baidos no zvana, ka man somīts vairs nav. Tas ir tas, par ko šo, nu, un ja nevajag, es par to ar to domāju, sapraudos. Viņi man ir tik, nu, viņi ir tāds, jā, nu, viņi ir vēc, viņi ir 83 gadi, bet, jā, es no tā zvana tiešām baidos. Man katru reizi, kad viņas draugs zvana, man ir tāds, es nezinu, kas sakos, bet, nu, gan jau būs labi, nu, tā. Tas ir tas, no kā tiešām. Piekrīt, tas ir sāpīgi. Tāds, nu, trigerīts ļoti nopietns. Jā, nu, mēs sazvanamies katru dienu. Mēs runājam par tādām tēmām, kas man ir ļoti svarīgas. Viņa zina mani, viņa vienmēr ir bijusi man. Nu tā, tas ir
tas ir tas, no kāds baidos. Gribētu novēlēt, ka lai nekad nepiepildās tāds zvans, bet jā. Tur mums atkal ir jāsaprot, ka dzīve ir viena. Tieši tā. Un liekā gribētos. Šis ir tas, ko mēs tas nevaram. Tas ir tas, kur mūs, jā, šis liktenis, diemžēl, pārbauda. Jā, jā. Tev nav klasiskā baile, kā māksliniekiem par to, kad mans darbs vairs neviens negribēs un nepirks? Protams, ir. Ir vai ne? Ir. Man bieži īstenībā ienāk tādas domas prātā, bet es nezinu, vai tā ir terapijas kaut kādas paliekas vai ietekme, kas tiešām cenšos domāt par to, ka nu, es to arī nevaru izdomāt. Nu, ja nepirks, nu, tad kaut ko jau es izdomāšu. Tādā ziņā, ka es neesmu no cilvēkiem, kas apstājās. Nu, un es domāju, ka, nu, ka vienmēr jau es kaut ko izdomāšu. Mm-hmm. Nu tā, ka tas nav mans, protams, es gribētu, lai es tur esmu veiksmīga māksliniece un tā tālāk, bet nu kā lems, tā būs. Mm-hmm. Viss, ko es varu darīt, vienkārši katru dienu uz to iet. Nu tā, ka padoties, es netaisos, mm-hmm. jo tas ir mans, es ar to dzīvoju, es to elpoju. Mm-hmm. Tā. Un tā tik tiešām arī ir, kad tāpēc arī es tev pieteicu par to, kad man šeit, ka tu esi vienkārši māksla. Nu, kā, ja man jāpasaka viens vārds, tad Laura vienādība zīme māksla. Tu vienkārši visur, tā kā visu, tu elpo mākslu. Tā ir. Man šonadēļ, pirmdien bija glaznošana, otrdien zīmēšana, trešdien glaznošana. Šodien es esmu ar tevi, pēc tam šajos divām izstādes atklāšanām. Rīt man ir meisterklase un es vienkārši vienā brīdī pieķeru pie sev pie domas, ka nu, no septembra, es vienmēr esmu bijis mākslā nu, pēdējos 5-6 gadus, bet no septembra man tas ir tā, ka tā ir man, tie ir mani 80% no dienas. Mm-hmm. Nu, es esmu visu laiku. Tu esi laiku mākslā. Mm-hmm. Īsmā paldies tev, ka tu atradi laiku, lai mēs varētu šo visu filmēt. Es cik reizi tev atteicu? Viss kārtībā. Nemaz īsmā tik daudz neatteicu. Nav tik trāki, tas ir normāli, tāpēc, ka mums visiem ir darbi, visiem ir lietas. Un dzīve notiek un dzīve notiek neparedzami. Dzīve notiek un paldies Dievam, augstākiem spēkiem viņa notiek. Tas jā. Un tas jā. Ir labi, ka nav laiks īstenībā. Jā, jā. Jo es vienmēr sāku, darbs ir svētki. Tieši tā. Absolūti, darbs ir svētki. Un arī mazāk laika paliek, nu tā kā domāt to, kas nav jādomā. Jā, kaut kādām muļķībām vai no tā, no kā mums ir bail. Jā, tieši tā. Beigt kultivēt to, jā. Jā. Tu pieminēji vārdu veiksmīga māksliniece. Kas tev ir veiksmīga māksliniece? Nu, veiksmīga māksliniece noteikti ir tā, nu, priekš manis. Tāda, kas tiešām mīl savu darbu, un tur es varētu ievilkt tā kā ķeksīti. Bet, nu, kad es arī esmu, man atpazīstamība, tas nav svarīgi. Es gribētu būt cienījama mākslinieca. Mm-hmm. Nu, tādā ziņā, kad ieraug manus darbus, un kaut kādā brīdī mani darbi runā tā kā vairāk, un man nav vairs tik ļoti, nu, kā lai pasaks, negribu tagad tā ļoti. Es sapratu domu, ka tavs vārds uzvārds pats par sevi runā, jā, un viņš nes vērtību. Jā. Kaut kādas vadlīnijas, ka tev nav vairs sevi jāreklamē, bet arī tu neesi tādu kaut kādu tur dzelta no prešu populārā meitene, par kuru raksta tur. Tas vispār nav mans. Tas ir tas, no kā es tiešām ļoti gribu izpēkt kaut kādā veidā. Bet, un tas otrs, ko es gribu, lai mana māksla kaut kādā veidā palīdz cilvēkiem. Tas ir viss, un tas ir tas, kas man vienmēr iet līdzi. Mm-hmm. Un man ir tāds, tu jau zini, man ir tāds tēmas, kuras vienkārši ieraugu, un es zinu, ka šajā brīdī es nevaru klusēt, man ir ar savu precīzi. Mākslu kaut kādā veidā jāpalīdz šim cilvēkam. Jāpievērš uzmanību un jāpalīdz. Jā, un tie ir tādi momenti, jo nu, notiek jau viskaut kas katru dienu, nelaimes un viskaut kas, bet ir tie brīži, kuri vienkārši es tā kā pāršķiru to storiju, piemēram, kur kāds ir atslēgu tādu un kaut kādu brīži. Tāds. Ka tu nevar beigt par to domāt, jā. Vai tev kaut kā uzrunāja. Jā, tā, ka līdz sirds dziļumiem. Jā. Tieši tā, jo īstenībā nelaimes ir visu laiku, ir pilns, ar kuriem vajadzētu, varētu palīdzēt vai un vajadzētu. Varētu bet, tikai ziedot, visu laiku, visur. Bet ir tādi atslēgas momenti kaut kādi, ka tu tā kā, tāpat bija toreiz par tavējo gleznu. Tava attieksme, tavs piedāvājums, tā kā tu to redzi, un tieši par to cilvēku man tā saslēdzās arī, man tā visu šito es gribu darīt. Šitas ir. Nu, ir tie momenti. Ir momenti. Tādi ritīgi atslēga momenti. Paņem jā. Visu. Un tu pēc tam brauc un domā un visu. Un tad tu domā, nu nē, nu varbūt jau nē, un atkal tad par to domā un visu. Mm-hmm. Un ja tu par to domā divas, trīs reizes, tad viss pietiek. Arī īstenībā reizēm jau arī to vienu pietiek. Mm-hmm. Ir un viss. Un tā, tieši tā patās bija arī ar šo gleznu. Nu, ar to reizi ar tevi, kā mēs sākām spēr kontrolu. Jā. Un kad tu teici, ka es tev likos
tāds triki. Jā, biedējoši. Kad likās, kas, kādā sakarā viņš kaut ko raksta, biedējoši jāpārbauda ir. Vai es atceros, ne? Sākumā ļoti tās kopa rakstītā, ļoti ieturēta. Jā, jā. Es domāju, ka man Laura taisām rekordu. Kopā uztaisam, būs forši. Jā. Noziedosim cilvēkam naudu, uzreizosim un viss būs kārtībā. Nu, man liekas, tagad vienkārši ir tik daudz tie nevis. Es negribu teikt krāpnieku piedod. Bet tā ir. Bet nu ir, tā, kur izmanto situācijas. Jā. Un tu nekad nevar zināt. Es un tieši tā, nu, jauna meitene, nu, tā kā, nu, gan varbūt uzķersies. Jā, jā, uzķersies tieši tā, aizskaita naudiņu, tu vai izdari šito, atsūti šito. Tur es tev piekrītu, tāpēc man liekas, ka tu biji ļoti tāda piesardzīga, ka tu neskrēji un uzreiz, o, super, viņš man grib palīdzēt, es tagad visā dodos tur, tagad. Nu, tā, jā. Ka tu tā ļoti nopietni pieeji tam visam, tas ir forši, tā ir laba īpašība. Es absolūti to nepieņēmu kā kaut kādu sliktu lietu. Man ļoti likās, labi, jo man sākumā likās, ka tu man kaut kādā bišķi ar putniem. Man tieši patika, jo man likās, ok, nu tā kā forši viņai tas ir nopietni, tas nav tā. Es izlikšu tāpēc, ka es gribu uzmanību pievērst jā. Ar savu soli un forši. Forši. Diemžēl mums jau ir jābeidz. Stundu paskrēja nereālā. Pilnība, līdz kā 10 minūtes. Man liekas, ka mēs tikko apsēdāmies. Vai ne? Bet man ļoti patika tavu atslēgas vārdu. Es gribu, lai mana māksla palīdz cilvēkiem. Jā. Tas bija ļoti spēcīgi. Tas ir ļoti svarīgi, jo man liekas, māksla spēj cilvēku vai nu pacelt, vai arī otrādāk. Bet māksla, nu, nav tādi, ka mums būtu super sevi jāieliek rāmjos, bet katrai mākslā ir sava vieta, manuprāt. Un es neesmu par to, ka katrs var darīt kur un kā vēlās. Jā, un māksla aizkustina. Māksla liek domāt un liek aizdomāties, liek uztēties. Jā. Ļoti forši. Un es joprojām gaidu, ka tu atnāks uzgleznot savu gleznu. Jā, citu, tas ir in the books, kā saka, ir plānā. Būs. Mēs izdarīsim, noteikti izdarīsim. Jā. Tā kā, forši, paldies tev liels. Paldies tev. Paldies par to, ko tu dari, par to, kā tu esi. Un paldies tev par visu labdarību, par visu to skaistumu, ko tu radi. Un galvenokārt par teviem atslēgas vārdiem es gribu, lai māksla palīdz cilvēkiem. Jā, kaut ļoti izdotos. Spēcīgi. Kaut izdotos, tā kā. Paldies tev liels, tiešām prieks apsēsties un parunāties. Ir īpaši tik ļoti īpašā vietā, kur arī aizmugurē ir tavas gleznas izstāde. Kuru vēl var apskatīt līdz 30. aprīlim. Jā, jā. Super. Paldies tev liels. Paldies. Paldies visiem skatītājiem un klausītājiem, kur gan citur, ja ne, viesistabā. Tiekamies jau pavisam atkal drīz. Paldies jums visiem. Atā. Atā.